Re! Viss ēters ir te! Šonedēļ, atceroties barikāžu laiku, piemiņas pasākumi notiek un atmiņu uguns, kuri tiek kurti visā Latvijā. Svarīgos notikumus pirms 31 gada vakar atcerējās arī Tērvetē, kur vietējie saka, svarīgākais, lai nepieciešamības gadījumā mēs spētu vēlreiz būt tikpat vienoti. Gluži tāpat kā toreiz Rīgā pirms 31 gada, arī tagad improvizētajās barikādēs Tērvetes vēsturiskajā centrā mūziķim Artūram Reinikam rokās ir ģitāra. Vien tagad gaisā griež sniega vērpens, bet toreiz degunā knieba sals. Un taisni mēs toreiz bijām atbraukuši no Rīgas un Tērvetes saime sēkā. Mēs bijām sapulcējušies vīra ansamblis, tur bija mūsu bijušais priekšnieks. Gredzens, tā laika priekšnieks Goba, dziedošie vīri, un rādio, protams, bija līdzi. Rādio bija aicinājums, kad visi, kuri var, dodaties uz Rīgu. Un pat cik mums bija turpat blakus mūsu vadība, mums piešķīra divas lielās zila mašīnas, un mēs nokomplektējām divas komandas, kas devās nezināmajā uz Rīgu. Vēlāk viņiem pievienojušies arī citi tērbetnieki. Barikāžu piemiņas zīmes gan esot saņēmuši tikai 56 cilvēki, bet braucēji bijis daudz, daudz vairāk. Došanās uz barikādēm tikusi uzskatīta par tādu kā goda lietu, bet tam, ka brīnums varētu notikt un Latvija varētu kļūt brīva, to lai gan vīri īsti nesot ticējuši. Tas tā politika tajā laikā bija diezgan viennozīmīgi ieaudzināta, tā bija tikai viena, jā. Un kaut kādas tādas domas par kaut kādu citu varbūtību tur pat varbūt arī nemaz nebija, bet nu kaut kā tomēr tā visa kopīgā ļaužu kustība un tas viss tā kā tomēr likas solidarizēties, kā šodien saka, jā, un būt tur un kā saka, piedalīties. Šodien Latvija ir brīva un demokrātiska valsts, bet barikāžu atmiņu uguns, kurs uzjundīja domas par nākotni. Un visiem klātesošiem ir skaidrs, ka tikpat vienotiem kā pirms 31 gada jābūt arī šodien. Tas, kas notiek pasaulē, jā, kas mums apkārt notiek, nu cerēsim uz to labāko scenāriju. Bet ja gadījumā kas, tad nu, es domāju, ka par spīti visām nesaskaņām, kas mums notiek savā starpā, ja, kad šādi momenti, kad valsts briesmās, es ceru, ka atkal nācijas spēs apvienoties. Tāpat kā 91. Gadā. Palīdzi Dievs, palīdzi Dievs, visai latviešu tautai, savektu mājās pie Daugavas krastiem, savektu Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.